Latvijā Finanšu ministrija ir atbildīga par valsts nekustamā īpašuma pārvaldīšanas politikas izstrādi. Tās dibinātā kapitāla sabiedrība valsts nekustamie īpašumi ir atpazīstamākais, bet nevienīgais valsts nekustamā īpašuma pārvaldītājs valstī. Valsts kontrole veikusi revīziju par valsts nekustamo īpašumu pārvaldīšanu un par revīzijā secināto vairāk jautāsim valsts kontrolierim Rolandam Irklim. Labrīt. Labrīt. Ja nu skaidrs, ka valstī pieder tiešām liels skaits nekustamo īpašumu ar visdažādāko pielietojumu un vienlaikus tas arī ir viens no pamata resursiem, kas nepieciešams valsts institūciju funkciju veikšanai, par nekustamo īpašumu pārvaldību runājot, cik vienota, cik konstruktīva tā ir izstrādāta, cik vienota ir šobrīd un kādus tos būtiskākos konstatētos trūkumus gan politikas veidošanā, gan arī pārvaldībā jūs iezīmētu. Jā, nu tik tiešām mēs esam diezgan bagāta valsts un arī sabiedrība bagāta, jo valstī kopā pieder īpašumi, nekustamie īpašumi 4,6 miljārdu eiro vērtībā, un tas ir vēl neskatot pašvaldību īpašumus, tā kā tā kopējā summa ir vēl lielāka. Tādā ziņā esam bagāti, un ja mēs skatāmies tieši uz Finanšu ministrijas resoru un akcijas sabiedrību valsts nekustamiem īpašumiem, kas ir zem Finanšu ministrijas, tad viņu rokās ir centralizēta daļa no īpašumiem, proti tur tā kopējā vērtība ir aptuveni 600 miljoni eiro. Lai šo sistēmu sakārtot, proti, lai viņi izmantot pēc iespējas efektīvi, lai pēc iespējas ekonomiski un labi nodrošinātu valsts pārvaldes iestādes ar tām nepieciešamām telpām, jau 2006. Gadā tika pieņemta koncepcija, tātad, lai izveidot pēc iespējas vienotu, efektīvu ekonomisku sistēmu, lai šo mērķi sasniegtu. Un šī koncepcija jau šobrīd ir noslēgusies, 20. Gadā tiek uzskatīts, ka viņa tika pabeigta. Bet ja mēs skatāmies uz tiem rezultātiem, nu diemžēl mēs esam diezgan tālu no tā, lai varētu runāt par vienotu, efektīvu un ekonomisku sistēmu, lai nodrošinātu valsts iestādes, valsts pārvalde ar atbilstošām telpām. Un tie galvenie trūkumi, ja mēs skatāmies, ir darbi, kas ir izdarīti, ir tāda, varētu teikt, pamats un bāze ir izveidoti, ir atbilstoši normatīvie akti, ir izveidota sistēma, kādā veidā noteikti šo nomas maksu, ir izveidota informācijas sistēma, kurā uzkrāt šo informāciju. Bet, ja mēs skatāmies uz tādu praktisko realizāciju un izpildību, mēs esam diezgan tālu no tādas vienotas ekonomiskas un efektīvas sistēmas. Kaut kā pārāk bieži sarunās ar jums, mēs saprotam, ka ir tās pamats, ir tā bāze, ir daudzos jautājumos, bet tā reālā izpilde pietrūkst. Nu, kādēļ tā ir arī šajā gribas jautājumā? Gribas trūkums, izpratnes trūkums, kuras problēma? Tas, ko mēs redzam, dažkārt tas ir gribas trūkums, dažkārt tas ir finansējuma trūkums, bet runājot par finansējumu, tad mēs redzam tādas divas lielas galības. Ir situācijas, kur nav pāriet šo nomas maksu, kur tiek maksāta tāda minimāla apsaimniekošanas maksa, kā rezultātā faktiski netiek iegūt līdzekļu šī īpašuma atjaunošanai, uzturēšanai, un rezultātā nu, šo īpašumu stāvoklis arvien pasliktinās. Varat minēt kādus piemērus tādus uzskatāmākus? Nu, mēs zinām, piemēram, stāsts par ekonomikas ministrijas ēku, kur ir diezgan avārijas stāvoklī, tad tur regulāri nav līdzekļu, lai šo ēku uzturētu. Tad tiek prasīta ekstra pieprasījuma no budžeta, lai nu, viņi kaut kādā minimālā kārtībā savest kārtībā, lai normāli būtu, kad nu, tiek iekasēta normāla nomas maksa, atbilstoši izmaksām, attiecīgi nu, tiek ieguldīta šīs ēkas sakārtošanā, uzturēšanā, nu, vai arī tiek ekonomikas ministrija pārcelt uz kādām citām jaunām, modernām, mūsdienīgām telpām, nodrošinot darbiniekiem kvalitīvas apstākļus. Un tad ir otra galība. Otra galība ir piemēram, vidēka vai Čiekurkalnā iekšliet resora ēka, kur ir milzīga nomas maksa. Tur tiek maksāti 11-12 eiro par kvadrātmetru. Tiek gūta milzīga peļņa valsts nekustamiem īpašumiem. Ir gadu 4-5 miljonu eiro rentabilitāte. Un faktiski tas, ko mēs secinājām revīzijā, nu, tā nomas maksa būtu arī reāli iespējams samazināt, jo faktiski tajās nomas maksa izmaksās tiek ierēķināti aizņēmuma maksājumi, procentu maksājumi daudz lielāka apmērā nekā faktiski valsts nekustamiem īpašumiem šie maksājumi ir. Nu, un tā rezultātā faktiski iekšliet resurs par šo ēku diezgan ievērojami pārmaksā, vismaz 1,9 miljonus eiro ik gadu. Bet tajā pašā laikā mēs redzam, ka citām iekšliet resora ēkām, daudziem policijas iecirkņiem, naudas konsekventi nepietiek, policijas dzīvo ļoti, strādā ļoti nelabvēlīgos apstākļos. Un šeit rodās tāda milzīga disonance, kad no vienas puses mēs esam gatavi nodrošināt vienai kapitāla sabiedrībai valsts nekustamiem īpašumiem milzīgu rentabilitātu peļņu, uz atsevišķiem īpašumiem un tajā pašā laikā, tajā pašā resorā, tām pašām līdzīgām iestādēm, mēs nespējam nodrošināt kvalitīvu un normālas darba apstākļus. Bet tad nu, vairāk tur pie vainas, es nezinu, cilvēku faktors lemjot, kuram par cik, ko iznomās, ko remontēs, ko neremontēs? Nu, šeit ir tāda politiska lieta arī, jo tā viena no problēmām, kāpēc šī situācija rodās, ir tas, ka attiecībā uz tiem īpašumiem, kas pieder valstī, tā tad ir, piemēram, reģistrēta uz Finanšu ministrijas vārdu, tur ir noteikti ļoti precīzi ministra kabineta noteikumi, kā šo nomas maksu noteikt. Savukārt attiecībā uz valsts nekustamajiem īpašumiem, kā akcijas sabiedrībai, kapitāla sabiedrībai piederošiem īpašumiem,
Tur ir lielāka brīvība, tur šie nomas maksas tiek noteikti atskaņā ar iekšējiem normatīviem aktiem, un tas pieļauj gūt arī šādu milzīgu virspēļu. Un tas, kā mēs kā valsts kontrole skatāmies, nu, tomēr šiem īpašumiem būtu jāskatās vienot. Proti, nu, no iekšlietu resora puses, manuprāt, nav starpība, vai viņi iznomā valstī piederošu nekustamu īpašumu vai valstī pastarpināt piederošu nekustamu īpašumu, kurš ir reģistrēts uz kapitāla sabiedrības vārdu. Jā, nu, starp citu, ja mēs runājam par valsts nekustamiem īpašumiem, jāteic ziņu virsrakstos, un, diemžēl, daudz biežāk ar tādu negatīvu pieskaņu šī kapitāla sabiedrība parādās. Tur ir runa gan par teātru būvniecību, šiem te ieilgušajiem un ļoti sarežģītajiem projektiem, par stūrenām, un nesen arī bija ziņas. Vai tas ir vispār arī tāda pārvaldības kāda problēma šajā kapitāla sabiedrībā? Ko jūs secinājāt revīzijā? Nu, pilnīgi noteikti tas ir pārvaldības jautājums. Faktiski arī aptaudēju turētājs, vērtējot kapitāla sabiedrības darbu un valdes darbu, ir secinājis, ka nu, pēdējā laikā šis darbs nav novērtējums kā labi, ir novērtējums tikai kā apmierinoši. Un tas, ko mēs pievēršām arī revīzijā uzmanību, arī valsts nekustamiem īpašumiem ir līdzīga problēma kā daudzās citās valsts kapitāla sabiedrībās. Proti vadošās amatpersonas, gan valde, gan padome, savieno savus amatus ar daudziem citiem amatiem. Kā, piemēram, valdes priekšsēdētājs vienlaicīgi ir arī padomes priekšsēdētājs citā valsts kapitāla sabiedrībā, un tie ir jautājums, cik viņš spēj veltīt pienācīgu laiku šādā intensīvā laika posmā, kad uzņēmumam ir svarīgi attīstības projekti, cik viņš var reāli veltīt laiku diviem šādiem atbildīgiem amatiem. Tāpat arī padomē no četriem padomes locekļiem trīs ir pagaidu padomes locekļi un pagaidu padomes locekļi jau 4. Gadu. Lai gan likums paredz, ka pagaidu padomes locekļi bez konkursa var būt tikai uz vienu gadu, tad šajā gadījumā tur pagaidu padomes locekļi arī jau 4. Gadu. Tā skaitā nu, viens svarīgs ministrijas un šobrīd ļoti aizņemts ministrijas valsts sekretārs un cits ministriju vadošas amatpersonas, kurām pilnīgi noteikti ir ļoti daudz darba viņa pamatdarbā, un tad jautājums, cik viņi spēja pievērst uzmanību šiem te pārvaldības jautājumiem, lai nu, tādā intensīvā laikā, sarežģītā laikā, kas šobrīd ir valsts nekustamiem īpašumiem ar daudziem attīstības projektiem, nu, pienācīgu uzmanību varētu velstīt šiem te jautājumiem. Un kā parasti arī valsts kontrolas ieteikumi, protams, seko, nu, lukosim, lai tad šī pamats, šis pamats un bāze, kā jūs teicāt, ir, un tad redzēsim, kā tas tiek ieviesis. Jums ir pārliecība, ka ņems vērā ieteikumus? Nu, šajā gadījumā ir tā, ka ir diezgan liela pretestība sajūta, gan no Finanšu ministrijas, gan valsts nekustamiem īpašumiem ir diezgan daudz iebildes sarakstītas par mūsu ziņojumu, bet tajā pašā laikā, nu, runājot par pašiem ieteikumiem, ir tā kā par lielāko daļu ieteikumiem ir sajūta, ka tie tiks ņemt vērā. Un šobrīd valstī galvenais ir tomēr saprast, kas ir nākotne, ja, tad koncepcija beigusies 20. Gadā. Nu, un ir jāsaprot, kas ir tie nākamie soļi, lai mēs tomēr nonāktu pēc iespējas vienotas, efektīvas un ekonomiskas šīs sistēmas. Iebildes nozīmē, ka abas iestādes uzskata, ka viss jau ir labi un dara visu pareizi? Nu, vairāk ir par tādām tehniskām detaļām, kur nu, nepiekrīt, piemēram, tiem secinājumiem par to, kā tā nomas maksa būtu nosakāma un tam līdzīgi. Noteikti aktualizēsim arī šo jautājumu.